Tuvojas Līgo svētki un tāda īsta pirmsvētku sajūta noteikti atrodama šeit, Ozolkalna klētī, kur smaržo amatnieces Līgas kubas darinātie pirdzāļu paklājiņi un top dažādas krāsainas rakstainas jostas, lakati, sedziņas un arī brunči. Un kas svarīgi, tas viss unikāls, jo tikai vienā eksemplārā radīts. Es skatos krāsas, jā. Bet es nekad neadarināšu tādu svārkus, pieņemsim, ja brunčiši kādi grāmatās, ja, tērpa būs tikai vienā eksemplārā. Man liekas, ka katrs cilvēks ir individuāls un arī tērpam ir jābūt tieši tāpatās katram savam. Un ziniet, nu jau ir 5 gadi, bet vienādu jostu vēl joprojām nav, jo ir tik daudz iespējas variēt ar ziediņiem, ar maliņām, ar krāsām, ar platumiem. Ka viņu viedāt nav. Tuvojoties vasaras saulgriežiem, jau par tradīciju klēts pagalmā kļuvusi arī pirts paklāja aušana. Amatniece atzīst, tas ir meditācijas darbs, būt dabā un darboties ar dabiskiem materiāliem. Tas ir fantastiski, jo ir mešs, ir pļava, un tad ir stēles, un smarža, un kukainīši. Un pūdiem nerunāsim. Jā, ir bērzara pamatā, bet ir katrā kaut kas savs. Ir cita mozola, cita mābele, cerīna iekšā. Arī vītola zāra iekšā ir ziedi, ir dažādas tējas, smilgas. Katrs paklājiņš ir savā smaržā un savā enerģijā atšķirīgs. Kā atzīst amatniece, allaši pieprasīti bijuši lupatdeķi, kas šobrīd atbilst tik popularizētajam zaļajam dzīvesveidam. Ar lupatdeķīšiem ir līdzīgi kā ar šiem paklājiem. Tā ir atkal meditācija, jo tu no veca radi jaunu, un mums taču drēbes tik krāsainas. Tur var taisīt tādas gleznas no visa tā, un tā ir tāda krāsainība. Fantastiski atstāt podziņas, šallītēm bārkstiņas atstāt ārpusē. Tas ir fantastisks darbs. Ir arī tādi cilvēki, kas paši sagriež savus lupatiņus un atbrauc no auss savu. Bet tās ir savas drēbes, tā ir sava enerģija. Zināmas korekcijas ieviesuši noteikti ārkārtējās situācijas ierobežojumi, tāpēc kā jau daudzi arī Līga ar bērnu palīdzību mācījās apgūt internetu iespējas, lai savus darinājumus popularizētu tur, lai gan tagad vērusi durvis klētiņai ar saviem darinātajiem darbiem darbošanās internetvidē turpinās. Līga ir izteikts pierādījums tam, ka jebkurā vecumā var mainīt savu ierasto dienas ritmu, jo šobrīd 8 darba stundas bērnu dārzā nomainījis mierpilna aušana pašizveidot tajā darbnīcā laukos. Daru to, kas man patīk. Daru savā, tanī laikā, kad man ir brīvs. Es varu radīt. Man neviens neko nepasaka priekšā, kā man būtu jādara, kā nē. Un tas ir baudījums. Es jūtos brīvi un es jūtos, ka es dzīvoju. Būtiski, ka arī pie Ozolkalna klēts durvīm ir latviskā mantojuma zīme, kas apstiprina, ka šeit tiek daudzināts, glabāts un nākamajām paudzēm nodots latviskās kultūras mantojums. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.